Šobrīd turpinam ar informāciju no Jūrmalas. Tātad vakar tur izcēlās paaugstināts bīstamības ugunsgrēks kādā nelegālā izgāstuvē un atkritumu šķirošanas punktā. Un šobrīd ugunsgrēks arī redzam ir fonā jau šo attēlu. Un šobrīd esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Kārli Miksonu. Pateicoties viņam, šobrīd arī redzam šo attēlu un viņš šobrīd arī atrodas Jūrmalā. Labrīt, Kārli! Labrīt, Linda! Labrīt, Dāvi! Jā, labrīt! Ja vakar varēja teikt, ka pāri Jūrmalu ir pacēlušies melni un kodīgi dūmi, tad šodien šie dūmi ir nomainījuši krāsu uz nedaudz pelēcīgu, taču šī te plastikāta smaka joprojām gaisā ir jūtama. Salīdzinājumā dūmu izmērs ir, ja vakar braucot uz Jūrmalu no Sarkandaugavas dūmus varēja redzēt pat pie Rīgas pasažieru ostas, tad šorīt braucot uz Jūrmalu pirmie signāli par dūmiem bija tikai braucot pāri Lielupes tiltam. Kārli, runājot par šobrīd attēlā redzamo, kas ir tiešraide no drona, ko tu šobrīd vadi pa virs Jūrmalas, ir pilnīgi skaidrs, ka ugunsdzēsēji ir lokalizējuši ugunsgrēku, tas ir redzams arī pēc dūmiem, kā tu pats atzīmē, tie ir mazinājušies, bet kāda ir atmosfēra Jūrmalā tieši šī notikuma apkārtnē? Vai ir mazinājušies arī drošības pasākumi? Vakar tur daudzas teritorijas bija norobežotas, lai zinkārīgie nevarētu tikt klāt. Daudz cilvēku nāca skatīties. Mūsu kolēģi ziņoja, ka pat ar bērniem, neskatoties uz lielo nepatīkamo smārdu un tā koncentrācija gaisā. Kā ir tagad? Jā, kā jau tu teici, vakar ja šeit bija ļoti daudz cilvēku ar maziem bērniem un vienkārši tāpat nākuši skatīties. Šodien jāatzīmē, ka ir darbdienas rīts un cilvēki labāk izvēlas doties uz darbu, nekā nākt šeit un skatīties, ko tad ugunsdzēsēji par nakti ir izdarījuši. Kas attiecās uz drošības pasākumiem, tad es gribētu teikt, ka tie ir kļuvuši nedaudz stingrāki, jo, ja piemēram, vakar mēs varējām aizbraukt līdz slokas karjerai, tad pašlaik es atrodos jau vairākus metrus no šī karjera, jo vienkārši pašvaldības policija ir norobežojuši šo te teritoriju, tā teikt, lai atvieglotu vairāk ugunsdzēsējiem darbu. Un, ja vakar pa šo tas lokas karjeri pārvietojās gan privātais automašīnas, gan arī ugunsdzēsēji, tad pašlaik šī iela ir atvēlēta tikai operatīvajam transportam.